sauc Rasa Šulce, un šobrīd ir apskatām manu bezniecības izstāde Saites Lubā Nabuklā no 15. marta līdz 15. aprīļa. Izstādes saites saistās ar trejādām saitēm. Pirmkārt, tā ir saites starp manu bijušo gleznu ciklu un nākamo. Otrkārt, tā ir saite, kas saistās ar bijušo gleznu ciklu, tā ir saite starp lielo cilvēku un kādu mazu, dīvainu, sargājošu būtni telpas stūrī. Šai būtnei nav greznu, cirtu vai baltu drānu vai nimbus, bet tomēr tā viņas funkcija ir, kā mums pieskatīt. Bet tā sajūta drīzāk ir spocīga, dīvaina nekā nomierinoša, jo es ar savām gleznām neesmu varējusies skatītājiem pateikt, jā, šāds eņģelis vai sargātājs noteikti ir mūsu dzīves tāpā, bet drīzāk grib uzdot jautājumu. Tāda atbilde tad būtu jāapmeklē pašiem skatītājiem. Tā saita saistās ar manu jauno gleznu ciklu, un tā ir tāda visam silta un jauka saita. Saita starp diviem radniecīgiem, mīlošiem cilvēkiem. Šajā gadījumā tā ir mamma un meita, bet tas mans jaunais gleznu cikls varētu arī izšķetināt to saiti starp brāli un māsu, starp mammu un tēti, starp tēvu un dēlu. Akcentējot to, varbūt vārdos nepasakāmo, šķietam banālo, bet